Sabiedrībā, kurā dominē nenoteiktība un negatīvas ziņas, cilvēki aug dzirdēt kaut ko patiesi iepriecinošu. Dievs ir izdarījis pilnīgi visu, lai katrs cilvēks varētu dzirdēt iepriecinošāko vēsti savā dzīvē. Vēsti par Dieva mīlestību, kas nes glābšanu visiem cilvēkiem. Bībelē šis vārds minēts 99 reizes. Oriģinālajā grieķu valodā lietots vārds evangelion, kas nozīmē labā ziņa, un evangelizo, kas nozīmē pasludināt labo ziņu. Senajā Grieķijā evaņģēlists bija tas, kurš nesa vēsti par uzvaru. Politisku vai privātu, bet tās klausītājiem tā atnesa daudz prieka. Kad ziņnesi skrēja, lai nododu šo vēsti, cilvēki priekā sauca evaņģēlists nāk. Evaņģēlists nāk. Jaunās derības kontekstā šis vārds ieguva pavisam konkrētu nozīmi un tika lietots, lai cilvēkiem pasludinātu prieka vēsti par Kristus pabeigto darbu pie krusta, uzvaru pār grēku, nāvi un glābšanas ceļu visiem cilvēkiem. Apostulis Pāvils dod kopsavilkumu par evaņģēlija pamatelementiem – nāve, apbedīšana, augšām celšanās un parādīšanās pēc augšām celšanās. Jo es jums vispirms esmu mācījis, ko pats saņēmu, ka Kristus ir miris par mūsu grēkiem pēc rakstiem, ka viņš ir aprakts un trešajā dienā augšām cēlies pēc rakstiem, un viņš ir parādījies Kēfam, pēc tam tiem 12. Evaņģēlija centrā ir divas patiesības. Kristus nomir par mūsu grēkiem, un trešajā dienā viņš augšām cēlās. Šo divu notikumu apstiprinājums rodam svētajos rakstos un nozīmīgos vēsturiskos pierādījumos. Fakts, ka Jēzus tika apglabāts, apstiprina viņa nāvi, un fakts, ka Jēzus parādījās daudziem pēc augšām celšanās, apstiprina viņa augšām celšanos. Evaņģēlijs ir prieka vēsts par to, ka Dievs kļuva cilvēks Jēzū Kristu. Viņš nodzīvoja dzīvi, kādā mums būtu jādzīvo, un nomira nāvē, kādā mums būtu bijis jāmirst, mūsu vietā. Trīs dienas vēlāk viņš augšām cēlās no miroņiem, pierādot, ka ir Dieva dēls, un dāvinot glābšanu un grēku piedošanu katram cilvēkam, kurš atgriežas un tic uz viņu. Jo es nekaunos Kristus evaņģēlija dēļ, tas ir Dieva spēks par pestīšanu ikvienam, kas tic. Evaņģēlijs ir Dieva spēks, kas atnes pestīšanu cilvēkam, kurš tic. Pāvils, runājot par pestīšanu, lieto grieķu valodas vārdu, kurš izcēlies no vārda sozo, un apzīmē Dieva žēlastības dāvanas komplektu. Būsim pateicīgi par evaņģēliju, kuru esam dzirdējuši, un pestīšanu, kuru esam piedzīvojuši. Neaizmirsīsim atcerēties, ka evaņģēlijs ir prieka un uzvaras vēsts, kas katram tās klausītājam nes tikai labas ziņas. Lai uzzinātu vairāk, kā dalīties ar evaņģēliju, skaties video, uz kuru linku tu atradīsi aprakstā.